Justīna Reinikova bez dzīvības pazīmēm un ar manāmiem miesu bojājumiem pirms 21 dienas atrada pamestas lauku mājas pagrabā. Valsts policija turpina izmeklēšanu, bet aizdomās turēto meitenītes tēva un pamātes advokāti pašlaik negrasās lūgt mainīt piemēroto drošības līdzekli apcietinājumu. Tikmēr mājā Rogovkā, kur ģimene dzīvoja, viss ir pamests un tukšs. Vairāk Ausmas Sprukta Kozula no Latgales reģionālās televīzijas. Trīs nedēļas pēc sirdi plosošajām ziņām, ka 7-gadīgā Justīna Reinikova atrasta mirusi vairāku 10 kilometru attālumā no mājām Rogovkā, vietējiem iedzīvotājiem aizvien ir daudz neatbildētu jautājumu. Viņīgais, ko es esmu dzirdies, ja ko arī tīši policistam es pajautāju, tas sacīju, nu varbūt nutika nelaimes gadījums. Es to saņēmu atbildi, nā, tas bija speciāli darīts, ja tas bija nu, izdarīts šausmīgi. Tāpēc, ka visiem iedzīvotājiem Latvijā tā arī mūsimnieci īpaši neko nepaziņoju, jo nedomāju, ka mēs esam kaut kādi izradzēti. Reinikovu ģimene Rogovkā ienāca pirms aptuveni 10 mēnešiem, kas notiek ar viņu mājām, kamēr Justīnes pamāte un tēvs, kā aizdomās turamie apcietināti, arī nav zināms, un pašvaldībai nav tiesību iejaukties privāti īpašuma apsaimniekošanā. Pirmojas to selbas mašinas un Baltog un Malnu jostā arī Stopogalmā. Nu, moja sots vairāk, tad ir dors aizlaisti, napļauti, nu, nesakortoti. Jūs mozijas puika go bērnu dorzā, ir lielīs puika savukort Nautrānu vidusskolā mocējas. Kur šī bērni šobrīd ir pie radiņīkiem? Vai? Nā, absolūti nekādas informācijas nav. Arī Rēzeknes novada bāriņtiesam, abu aizdomās turamo advokāti un valsts policija plašāku informāciju nesniedz. Mani nepilnvarojas nekādus paskaidrojumus vai citus kādus komentārus. Ļoti atvainojas grunda, es cieņu jūsu darbu, bet nu tā. Šobrīd turpinās izmeklēšana, valsts policija ir jānostiprina pierādījumi, kā arī tie gadīti ar nozīmētu ekspertīžu rezultāti. Tāpēc ņemot vērā izmeklēšanas intereses, šobrīd no kādiem plašākiem komentāriem atturēsimies. Kamēr notiek izmeklēšana, Justīnes pamātei un tēvam drošības līdzeklis apcietinājums piemērots vismaz uz 2 mēnešiem, kam sekos nākamā tiesas sēde, kur lems vai to pagarināt. Jums ir doma, piemēram, prasīt nu, šī drošības līdzekļa maiņu, piemēram, vai nav šādas? Nu, man ir, jā, bet es sapratu, ka ievēroju tādu situāciju, kura ir apkārts vienam lietam, jā. Nu, es noraidu manu lūgumu, līdz ar to es tādu lūgumu negatavoju tiesai un... Savukārt prokuratūrā informē, ka lieta vēl nav saņemta krimināla vajāšanas uzsākšanai un izmeklēšanas interesēs, arī tā šobrīd sīkāku informāciju nevar sniegt. Kad lietu nodos prokuratūrai, pagaidām nav zināms, jo krimināla process ir sarežģīts un katra ekspertīze laikietilpīga. Tas nav no policijas kompetencē, jo mēs gaidām no citas pavisam iestādīs tos rezultātus līdz ar to. Nu, neņemos prognozēt. Būtu pareizi, ka sabiedrība būtu joinformē, jo tomēr mēs tik daudz pīzadaļām tamā meklēšanai, mēs bijām uzticēgi visam ir tīšām mēģinām palīdzēt, atbalstēt, kamēr nekas nav pīrodēts, visam nav nekādu tīsēmu vainot nevīnu. Pirms 3 nedēļām, piemērojot drošības līdzekli apcietinājumu, izmeklēšanas tiesnesē aizkadrā bilda, ka Justīnes pamāte un tēvs savu vainu neatzīst. Kā ir šobrīd, intervijās plašāki komentāri neizskan. Ausmas Sprukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.